Jau no šīs svētdienas sākot, katru nedēļu iepazīsim stāstu par vienu dziesmu, kas ir starp dziesmu un deju svētku repertuāra stūrakmeņiem. Tas būs Latvijas televīzijas projekts Dziesmas ceļš, kas vēstīs par 8 dziesmām mūsu kultūras lielā notikuma 150. Gada dienā. Un vairāk par šo projektu Dziesmas ceļš veicāsim tā redaktorai Sandrai Freibergai un arī raidījumu cikla režisoram Arvīdam Babrim. Labrīt! Labrīt, kolēģi! Labrīt, kolēģi! Sandra nav jauns, tas pavisam tikko piedzimis Dziesmas ceļš, tikai atradis, laikam, es saprotu, ceļu pie dziesmu svētkiem, ja? Jā, nu tā mēs sapratām, ka 150 gadi tas ir tik skaists un tik apaļs skaitlis un koristi jau zina, gūst korists, vai ne? Es tieši, tas bija mans nākamais jautājums. Es zinu, ka tur ir divas bībeles, ja? Divas grāmatas, zilā un dzeltenā. Un no tā būtu ārā 8 dziesmas, par kurām pastāstīt. Nu, tas ir, tas ir grūti, bet atceramies visi, kas ir tās, nu, tas kods, kas mums dziesmu svētkos ir. Piemēram, tā kā mēs ar Arvīdu runājam, pēdējās 4 dziesmas. Nosauc pēdējās 4 dziesmas, kas ierasti ir dziesmu svētkos. Tātad tas ir gaismas pils, tā ir manai dzimtenei, tie ir pūt vējiņi, saule, pērkons, Daugava. Tas ir tas. Ir jaunas dziesmas arī. Un tagad mums ir jaunas dziesmas, par lūdzu. Jā, nu, lec saulīte un dodīviņi, jā, tas arī kaut kur jau tagad kodā ir ievijies. Kaut kur vijās iekšā, jā, un protams, mēs visi redzēsim pēc 150 gadiem, jā. Jā, kā tas beigās būs bijis, jā, bet šobrīd mēs esam šajā punktā un ir ļoti interesanti atskatīties uz kā tās dziesmas ir dziedātas, ja? Kā tās ir rādītas, kā tās ir filmētas, kas no tā vispār ir palicis pāri, ja? Un kas nav palicis pāri. Nu, ārkārtīgi interesanti tas viss ir. Un, nu, jā. Piemēram, pūt vējiņi. Mums šķiet, ka tie skan katros dziesmasvētkos, un faktiski tie skan katros dziesmasvētkos, taču ir tik daudz interpretāciju. Mēs dziedam vienu pārsvarā, ir vēl kādas 3-4 varianti, vai ne? Un, piemēram, man tas bija liels pārsteigums, ka šogad rakstam, ka mums ir tikai 12. Reizi pūt vējiņi. Bet tas ir tāpēc, ka viņi nav repertuārā, bet korim ir tāds spēks, ka koris pieprasa, ja? Tādi gadījumi ir vairāk, kad, teiksim, nav ierakstīts programmiņā, bet dziesmu svētki izskan, un koristi izsauc kādu no diriģentiem, piemēram, Medni savulaik, ja, vai Imantu Kokaru. Un tur neko tu nepadarīsi. Un tur neko tu nepadarīsi. Jā, es gribēju piebilst, ka arī portālā LSM, jā, tur būs gan apraksts, gan arī šis te pilna dziesma. Gan arī pilna dziesma, jā. Un no ļoti grūti izvēlēties, kur ņem, bet, teiksim, tieši arī pūt vējiņu gadījumā, tas būs no ārkārtīgi tālajiem padomju laikiem, jā, no okupācijas gadiem, 77. Gads, kad tauta reāli izsauc pašās beigās un dzied visi kopā tautu un skatītāji, jā, un tas tāda enerģija nāk ārā no turienes. Oh. Kamols kaklā. Kamols kaklā, tieši tā. Mēs tur citu Gustavu ieraudzījām arī vairākos video, kur operatori mūsu kolēģi ir sameklējuši. Ķēruši bija kādreiz, jā. Jā. Tā bet... ir. Kā ir ar... Jā, tu gribēji prasīt. Jā, nē, nu droši vien jautājumi mums līdzīgi, bet domāju, kā tur tas viss savīsies kopā? Dziesma, droši vien varoņi, kas intervijās arī atklāja kaut kādas savas atklāsmes un savus vēsturiskās atmiņas par to, kaut kāda arheoloģija ar antropoloģiju kopā. Arvīds ir antropologs šitīs viņa. Vau, tā man neviens vēl nav dosēt. Pārdefinēsim klasifikatorā. Jā, bet mēs tā kā atradām... Autori, protams, Raimonds Pauls, vai ne? Raimonds Tiguls, vai ne? Talsos Tiguļu kalnām. Jā, Rasma Bigaviču te pēce, kas ir Lecaulītes teksta autori. Un, protams, diriģenti, jā. Diriģenti, kas gan iepriekš ir diriģējuši, kas gan šodien un šogad diriģējas vasarā konkrēto dziesmu. Mēs faktiski runājām ar visu 8 dziesmu šīs vasaras diriģentiem par interpretācijām, par sajūtām, par to, kā mainās šī diriģēšana. Nu, un arī ar soli, ar dziedātājiem. Arī ar dziedātājiem pašiem. Jā, un, protams, ir fonda arhīvi gan no LTV arhīvi, gan no lieliem arhīviem, gan no veciem kinožurnāliem, ja, kur vienkārši zeme pavaries 50. Gada dziesmu svētki. Ja, tas ir ārprāts. Ārprāts ar tādu pompozitāti no okupācijas laika padomju, tieksim, nomenklatūras sistēmas. Ja, viss izskatās diezgan traki. Visi bildes un uzraksti un lozungi. Būsim mēģinājumos, būsim Tiguļu kalnā, būsim Liepājā bufetē, jūras krastā, ja, un pie dziedātājiem, pie studentiem, kuru skatēs. Nu, arī muzejā.
Rakstniecības un mūzikas muzejā, kur ir tās īstā patiesā fiksēta dziesmas izcelšanās visa vēsture. Ar baltiem cimdiem. Visu. Ar baltiem cimdiem. Kur tik jūs plašs arhīvs, dažādas vīdes, dažādi cilvēki, avoti. Cik tas viss sakompresēts? Kāds būs tas raidījuma fināls? 8 minūtītes par katru dziesmu. Vai, kā tas ir iespējams? Jā, man ir rēķini, ja dziesma ir 5 minūtes, jā, jā. 3 minūtes. Nē, kā jau teicu, dziesma pilnībā ir redzama LSM portālā. Un šajās 8 minūtēs ir mazi gabaliņi, maksimāla dažādība. Citāti, dažādiem diriģentiem, dažādiem citāti, svētkiem, dažādiem atslēgas mirklīšiem. Ja jums būtu iespēja izvēlēties, nu tā tagad, kad visas arhīvas ir pārskatīts, cik jūs ņemtu, nu tā, dodu jums, sakat, nezinu, Priedzkungs vai kurš vienalga, kurš tā nolēm, kronometru, cik gribat? Cik? 15, es cik? Teiktu. Es arī padomāju 15. 15. Varētu arī 20, bet 15. Bet 15 pietiktu. Jā. Pietikt. Nu, nevis tāpēc, ka pietiktu, ja? Bet tas ir tā, lai tev iedot tās emocijas un gribētos vēl. Jā, vai ne? Jā. Un no katras 10 gadus viena dziesma. Jā. Labi, skaisti. Nu ko, paldies. Pirmais par savu Pērkons Daugavu, saprot jau, jā. Kuris saka SPD. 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 Te ir jāpiebilst, ka tas ir jau vienreiz tapis, kad mēs 2021. Gadā par Mārtiņa Brauna 70 gadu jubilējai gatavojām. Tad šobrīd mēs mazliet viņu piekoriģējām, pārmontējām. Piefilmējām. Piefilmējām Sigvardu Kļavu, kurš šogad diriģēs un kurš bija Mārtiņa draugs. Tā kā, nu tā, jā. Nu ko, lūkosim, gaidīsim svētdien jau pirmais dziesmas ceļš, pirmā dziesma no dziesmas svētkiem. Paldies, ka atnācāt šo dziesmu. Paldies, paldies, kolēģi. Paldies. Līgo, jā. Arvīs Babris un Sandra Freiberga par dziesmas ceļu, kas ļaus pašķietināt 8 dziesmas svētku repertuāru dziesmas